Jānis ir gudrs un veiksmīgs uzņēmējs. Viņš firmu Ruksis nodibināja un savu biznesu sāka vēl tālajos 90. gados. Un joprojām strādā savā nozarē. Viņš ražo dažādus gaļas kūpinājumus un pārdod savos veikalos. Taču krīzes dēļ rukša žāvējumus sākuši pirkt mazāk. Jānim nu jādomā, kas noticis. Jānis tiešām gudrs. Viņš saprata, kādēļ kūpinājumus vairs nepērk. Krīzes dēļ cilvēkiem algas nu ir mazākas, tāpēc viņi vairs nevar nopirkt tik daudz gardās rukša gaļas kā agrāk. Jānis apsēdās pie galda, domāja un rēķināja, vai ražot mazāk, bet cenu nemazināt, vai arī padarīt ražošanas procesu lētāku, lai pircējiem varētu žāvējumus pārdot par zemāku cenu. Bet bija svarīgs virsuzdevums. Gaļai jebkurā gadījumā jābūt tikpat garšīgai kā līdz šim. Pēc pusgada Sijā Ruksis arvien vēl strādā. Cenas zemākas, kūpinājumi joprojām garšīgi. Kas tad mainījies? Jānis smaida un stāsta. Neko jau daudz nemainījām, tikai no elektriskajām iekārtām atgriezāmies pie sentēvu kūpināšanas metodēm. Ar malciņu. Lētāk un varbūt pat garšīgāk. Arī gaļu vietējie zemnieki tagad piedāvā lētāk. Un ir vēl kas. Samazināju savu algu un nomainīju mašīnu uz mazāk jaudīgu. Pat tiešām izdodas ietaupīt.